Aprīļa vidū Rīgas pilsētas tiesai bija jāsāk skatīt Rīgas turisma attīstības biroja jeb RTAB lieta. Tajā uz apsūdzēto soli jāsēžas diviem bijušajiem biroja valdes locekļiem un kādreizajiem Rīgas domniekiem – Vitai Jermalovičai no Godskalpot Rīgai un Maksimam Tolstojam no Saskaņas. Viņiem inkriminē krāpšanas atbalstīšanu, bet sešiem bijušajiem darbiniekiem naudas izkrāpšanu esot fiktīvi nodarbinātiem. Kopā Rīgas pašvaldībai esot nodarīti zaudējumi 280 tūkstoši eiro apmērā, stāsta prokurors Ando Skalbe. Visi kā viens savu vainu noliedz, izņemot to, kad viens no apsūdzētajiem atzīst, kad viņš ir bijis nodarbināts, bet faktiski darbu nav darījis, bet nu, apsūdzību viņš tik un tā neatzīst. Pārējie, kā teikt, uzstāja uz to, kad ir godprātīgi pildījuši savus amats pienākumus un attiecīgi arī saņēmušas par to samaksu. Visticamāk, šī vienīgā nestrādāšana atzinusī persona ir mūziķis Ainars Mielavs. De facto savulaik vēstīja, ka divus gadus līdz 2014. Gada pavasarim viņš ar 1,5 tūkstoši eiro lielu mēnešalgu kā valdes asistents skaitījās RTAB darbinieks. Paskaidrojums ir tāds, ka viņš ir, kā teikt, noformēts darbā, viņam ir, kā teikt, nu, teiksim, paskaidrots tā, kad būs vajadzīgi viņa pakalpojumi, tad viņam par to paziņos. Nu, tā viņš ir gaidījis divus gadus, neviens pie viņa nav vērsies, algu viņš ir saņēmis. Nu, beigās viņš tomēr, kā pats saka, ir sapratis, ka tur kaut kas nav kārtībā un ir uzrakstījis, kā teikt, pēc savas iniciatīvas atlūgumu. Jā. Mīles komentēt savu darbību turisma birojā nevēlējās. Es gribēju vajadzāt, varbūt... Nerunāju ar jums, es. Nerunājat, kāpēc? Jā, tam tiek, ka esat iedzeltani. Bet... Starp apsūdzētajiem darbiniekiem ir Saskaņas Rīgas domnieka Sandra Bergmeņa sieva un māte, kāda Saskaņai ziedojusi grāmatvede, kādreizējā partijas Saimes frakcijas darbiniece. Bijusī laikraksta Čats galvenā redaktore Ksenija Zagorovska gan ir ciešāk saistīta ar Godskalpot Rīgai. Viņa ir apkalpojusi šīs partijas sociālo tīklu lapas un ir Eiropas parlamenta deputāta Andra Amerika palīdze. Līdz šim viņa vienmēr vairojusies mēdījiem komentēt savu darbošanos RTAB, bet ar de facto šoreiz runā. Zagorovska uzskata, ka lieta pret viņu esot pārpratums. Es strādāju, es darīju to, ko man teica, sadarbojos, tagad tas, protams, ir ļoti nepopulāri un nesmuki skan, es sadarbojos ar Krievijas žurnālistiem, taisīju rakstus Krievijas medijos par Latviju, par Rīgu, tas viss tika publicēts, tas bija mans tā kā pienākums, jā, un īsti, es nevaru saprast, man tā lieta ir, un, protams, jā, es no, varbūt no paša sākuma. Novērtēt visu to nopietnību, ja? Tad, protams, tad tur savākt kaut kādas liecības un izdrukāt uz kamus un tā tālāk, bet es, nu, man kā tādā neienāca. Savus argumentus tiesā apsūdzētie gan tagad varēs klāstīt neatrāk kā decembrī. Šī ir jau otrā reize, kad lietas skatīšana atcelta. Rudenī advokātu slimības dēļ, bet pagājušajā nedēļā dienu pirms tiesas saslima kāds apsūdzētais, kuram tika noteikts mājas režīms. De facto zināms, ka tas ir bijušais domnieks Tolstojs, kurš pirmdien sazvanīts, pēc tam visu nedēļu de facto zvanus un īziņas ignorēja. Čau. Jā, gribēju vecāt, kas tur notika pagājušajā nedēļā bija tiesa paredzēta, ceturtdien nenotika. Nu, es nevaru tev atbildēt par to, nu, davai tā, ja tu gribi, tu man parvēlēt, nu, līt no rīta. Vairāki citi Saskaņas deputātu, kā arī Ušakova biroja pārstāvju radi un paziņas, ir apsūdzēti tā sauktajā Rīgas namu pārvaldnieka lietā. GKR biedra Agņa Kankaziņa vadītajā nodaļā strādājuši vai vismaz algas saņēmuši vairāki cilvēki, ko viņš pats telefons runās devējis par domes blatņikiem. Lieta tiesā nonāca pirms 5 gadiem, bet par šo laiku nopratināti vien pāris liecinieki. Mainījušies gan tiesneši, gan prokurori. Tagad apsūdzību uztur Jānis Baumanis no Rīgas tiesas apgabala prokuratūras. Jāatzīst, ka divas personas atrodas ārvalstīs, un procesa virzītājiem bija jālēma arī dzent par iespēju procesu virzīt, izskatot gan in absentijā procesu pret vienu personu, gan pret vienu personu, panākot vienošanās, ka viņa lūdz izskatīt procesu bez viņa klātbūtnes. Tādējādi samērā nesen tika atrisināt šis jautājums un uzskatu, ka nu, tagad process virzīsies nedaudz ātrāk.
Rīgas pilsētas tiesa rakstiskā atbildē stāsta, ka lietā ir apsūdzētas 14 personas, līdz ar to ir daudz aizstāvju, un nepieciešams nopratināt 59 lieciniekus. Izskatīšana līdz šim sarežģījis arī tas, ka vienam no apsūdzētajiem pastāvīgā dzīvesvieta tagad ir Ukrainā, savukārt cita apsūdzētā, de facto zināms, ka tā ir bijusī saskaņas Rīgas domniece Svetlana Savicka, ir pārcēlusies uz dzīvi Krievijā. No 19 līdz šim nozīmētajām tiesas sēdēm dažādu iemeslu dēļ vairumā nekas pēc būtības nenotika. 5 sēdes tika atliktas COVID-19 ārkārtējās situācijas dēļ, 5 apsūdzēto saslimšanas dēļ. Starp citiem iemesliem var minēt, piemēram, nespēju nodrošināt videokonferenci ar Ukrainu, aizstāvju atrašanos pašizolācijā un tiesneša darba nespēju. Tagad nākamā sēde ir nozīmēta uz septembri, bet vēl vairākas sēdes ir rezervētas līdz pat nākamā gada jūnijam. Jāatzīst, ka visa tiesa izmeklēšana un vēl pēc tam tiesa debats ir tikai priekšā. Tādēļ jārēķinās tomēr ar samērā ilgu laiku vēl šajā procesā. Nu, vismaz pāris gadi visticamāk. Nu, diezgan nepateicīgi prognozēt, bet nu, ar šā brīža procesu, nozīmēto procesu skaitu, jāatzīst, ka visticamāk tā arī būs. Ja šajā lietā arī tiesa neņemas prognozēt, kad varētu būt gaidāms spriedums, divas citas Ušakova Amerika laiku Rīgas domas iespējami fiktīvo darbinieku lietas vēl nav tikušas tālāk par izmeklēšanas iestādi. Valsts policijā jau 5 gadus izmeklē divas lietas. Viena ir par Rīgas satiksmes konsultantiem, kur figurēja pat 46 līgumi. De facto jau daudzkārt vēstīja, ka aizdomas par fiktīviem konsultantiem tiek vērtītas arī Rīgas satiksmes civilprasībā pret bijušo valdi ar Leonu Bemhenu priekšgalā. Starp cilvēkiem, kas piepelnījās Rīgas satiksmē, bija arī vairāki Rīgas domnieki no valdošo partiju bloka, kā arī citas ar saskaņu un GKR saistītas personas. Tur es strādāju ar konsultācijas centriem, jā, kā viņam labāk ir runāt ar klientiem. Gada bija jūsu alga? Kāda jums ir tāda vaina par to? Otrā lieta ir par iespējami fiktīviem darbiniekiem vairākos pašvaldības uzņēmumos. De facto zināms, ka izmeklētājus interesēja Rīgas centrāla tirgus, Rīgas ūdens un atkal jau Rīgas namu pārvaldnieks. Pēdējos 2,5 gadus policija par šo procesu gaitu izvērstus komentārus nesniedza, lai gan sākotnē informēja par to gan medijus, gan atskaitījās Saeimas komisijās. Gribu sākt ar to, ka valsts policija tiešām notika reorganizācija. Reorganizācijas procesa ietvaros divi krimināli procesi tika nodoti ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldei. Kas bijis iepriekš, es nevaru komentēt. Šobrīd notiek aktīva izmeklēšana. ENAP priekšnieka vietnieks Vitālijs Polivinskis apgalvo, ka nekāda apzināta lietu novilcināšana nemaz neesot iespējama, jo to neļaut uzraugošais prokurors. Šobrīd krimināla procesu izmeklē lielā ranga profesionāļi, galvenie inspektori, ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes speciālisti. Nevienu negribu apvainot, bet tas ir labāki izmeklētāji valsts policija. Tāpēc es pārliecināts, ka izmeklēšana notiek efektīvi, un tiklīdz būs iespēja pieņemt lēmumu, tas lēmums tiks pieņemts. Cik personām šajās lietās ir tiesības uz aizstāvību, policija šobrīd nekomentē. De facto zināms, ka iespējami fiktīvo darbinieku lietā savulaik pratināts kādreizējais Rīgas domnieks no saskaņas ievēlētais Vitālijs Dubovs, kurš ir bijis arī Rīgas centrāla tirgus valdes padomnieks iekšējās drošības jautājumos. Šonedēļ uz de facto jautājumu, vai viņam lietā šobrīd ir kāds status, Dubovs atbildēja, ka tagad strādā citā jomā un negribot par to runāt.